Sveiki! Šajā burvīgajā dienā divi skateparka inspektori, vecākais un jaunākais, esam ieradušies Bauskā apskatīt šo burvīgo parku. Kā tu raksturot parku? Parciņš šobrīd ir noteikti savu pakalpojis, varbūt kaut kur ir papuvis karkas, ir braucams, bet iespējams, ka tie caurumiņi ir bīstami. Evo, rekur. Evo, speciāls viesis, skateparka vērtētājs no Rīgas, Mike Jones. Nu, īstās plāksnes, tā ir bišķīt f***. Tā izvietojums jau tāda pirms 7 gadiem kaut kādā tādā. Un kā tu vērtē šīs skateparki? Te, manuprāt, skateram līdz galam nav ko darīt. Tā. Ne labs paņem vienalga kaut kādu garu sūdiņu un tad kā normāls mikrofons strādā. Dzīvē iesaku nopietni. Ja. Man tās pats ir. Jā, laikraks Bauskas dzīvi žurnāls Ulds Varnevičs. Kad nāca pašvaldība vēlēšanas, praktiski visām partijām prasīja, kāpēc Bauskā nevar uzbūvēt betonu skateparku. Man teica, ka lūk uz betonu nesot sapīgā krist, tāpēc taisa koka skateparkus. Lielākā daļa ir asfalts. Tu reāli nokrīt uz asfaltu, kas ir vēl sapīgāk, kas ir vēl nepatīkamāk. Deputātiem nezinu, kāpēc bija viedoklis, ka betonu parkus nevar. Jā, toreiz bija atsevišķies Bauskas. Bet tieši Bauskas deputāti. Bauskā, jā, Bauskā, okay, okay. Jā. Deputātiem nezinu, kāpēc bija viedoklis, ka betonu parkus nevar. Betonu parkus nevar. Uz betonu nesot sapīgā krist. Tāpēc es ļoti, ļoti priecājos, kad Iecavā uzbūvēja betonu skateparku, ja, un reāli pierādīja, ka tas nav nekas traģisks, ka tas nav nekas īpašs, un pats galvenais tas ir ilgmūžīgs. Tas nav jāmaina pēc 5, pēc 10 gadiem. Ļoti labi, un uz tās nots arī beidzam. Mēs gribam betonu skateparku! Cik mēs dodam? No 10? Nu, kādi, nu, 5, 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